よよしゃ。ちょっとすっげえ。Рассентакан. Мать, мать-то. Ну да, нет. Это, вот.
milzīgo. Ja! Brauc! Cienījamie pasažieri, lūdzu, esiet savstarpēji laipni un ievērojiet kārtības noteikumus. Nurmi! Sliedes! Kur? Paldies! Laimīgu ceļu! Kārtību! Uzvedā kārtību! Divu stāvu! Izbeidziet slidināties! Tas ir perons! Un nekādā gadījumā! Atļauties! Nei gan sazīmējuši. Ak, Dievs. Otrā. Opa. Opiņa. Come on. Mums jāfokusē no tās puses. Aha. Numur 3. Bet Ej, Kaķi. Lūdzu. nāci. Meņķeli. Nu, Ko tu lūdz? Ej, kuģi. Ko nu? Dzelzceļš nav vieta rotaļām.